richten nach. Richten in Jerusalem. Essa presente. No ja, jest ta broadcasta. Evo to svako vam treba da bi godi. Tekaj što bih ti Warzone? Warzone on čitav star. Kada to parade čitav. Warzone Bultins? Ne, Bultins. Čitav se. Bultins ma. Vijeli? Ne, Rorax. U web chat vijeti. Três tons, acho menos. Três tons, acho menos. Só de que estás Kā vajadzēja, man arī redzēt, ka viņš kanāls. Redzēt, jā. Kā tiešām? Kā labi, ka būtu vēl uzķepējis sagulāt. Mēs neizdrakstīju tik daudz. Redzēt, jā. Kā tiešām? Nekās atceru. Kā labi, ka būtu vēl uzķepējis sagulāt. Mēs neizdrasīt tik vēl. Mēs neizdrasīt tik vēl. Nē, es gatavs jau. Dar ko var? Dar ko var? Jā. Es nospiedu. Es dar ko var. Kā? No rušč! Es nespēlēju jau cik dienas. Nemīs. Es tev kaut kā vispār nespēlēju. Tere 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 Okay. No, давай, no. Kas ir? Kas ir? Kas jums jāvēl par kontraktiem? Sārmits un gan jau fermu, ne? Jā. Piecas. Jā, mēs jau pavēram to tur. Nu, maši salaboja tagad. Bet bija atpala šo tagad. Pagaidi, izspiedz ārā, no lodi. Ar kogur. Čau! Čau! Es izpār plīvinās gaisā. Čau! Es arī, es arī kā slidot. Galvenais šau. Es arī slidot. Dzirdēju? Mēģinu. Ojei, tā. Sarmi tā nav. Un farmu landā arī nav.
Apsveicam. Nebūt. Šit es. Nu, mēs varam pamēģināt šeit viņu izpildīt, ja man šits nav izpildīts. Da, redzēt, ieskaita. Tas ir ieskaita. Ja man ieskaita, tad viņš atkal strādā. Jā, tad man arī ieskaita. Ā, tev vēl šitas ar nav, jā. Nu, jā, nu. Jā, jā. Da, tur būs pieši. Jā, es lēcu virsū viņam. Da. Lēcu. Paņem. Nice. Piec. Tā nav nekā, bā. Uz otru pusi mums jāskatām vispār. Sīk domāju par to. Ko tā? Tevi dzirdēs. Ņem. Ņem, trūk smotiet. Ja viss tev? Ņem. Stabūš vēl vien kaut kur viņa. Es ņemšu šnaiperu. Labi, jāiet to kontraktu, ne? Tie ir katram pa ieroši. Rintam ir ieroši. Man ir. Viss. Tu laiši šlajā. Ir daudz, bet kā daudz. Viņš novērsīs viņas uzmanību viņiem. Tiesi, tu novērsi. Jā, viņš ir tieši tur rekšana. Nebrauc pa mūsu. Vai viņš brauc taisa garām tad pāri, lai viņš novērš viņu uzmanību. Es zēdā. Tas ir normāli, jā, jā. Viņš ir šajā angārā. Otrajā. Viņš ir ārā. Neredzu viņu. Viņš ir šeit, iekšā būtkā, garāžā. Šitie? Jep, jep, jep. Uz mani, uz zaļo. Toči viņš tur iekšā runā, viņš pat neklapo. Down, down, down. Be back in the fuck out. Jā, tas kontrakts, va? Jā. Objectives updated. Move to the next location. Ir jāiem, tur ar mašīnu var braukt, ne? Jā. Tev tev ir tāds bobuks. Tu aizmirs Mārtiņu. Jā, mums tā iekšu atmāc. Brauc, brauc. Kāds fiksies, lec paņem, es atbūt ampatīšu rinkī. Lācu. Jo, kurš lācu, to lācu. Oh, ho, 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 ho. Mugur, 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 mugur. Okay. Okay. Sava. Jako bītis. Brauc? A man ir arba, nu... Te iekār. Nē. Te patās augšu. Nu. Paņem to kāds. Man ir jā. Man nav brīni visu. Nu paņemam un aizbraucam to kādu tādu. Nu, paņem tas. Nu, brēc. Atzīmē, atzīmē. Kaut kur es nezinu. Kur mēs varam? Mums vajag labi, trīs, ne? Mums vajag, bet ir nevi. No, apas te kaut kur beigsies vidū. Rauc tu kuvāk.
Is loadout not good? The loadout's not good. What's wrong now? Давай, ты тэк опен ваш. Аплей лайн. Да, да. Катится. Я. Yeah. Yep. Brot, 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 Money. Man Alex to inchirp zoom the man wins that. That's no like that. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. I can try to crash heavy. Stand by for redeployment. No blood, hey, beast. The sucker clicked, huh? Блин, че ждем там что-то? Good play, right? Your teammates in the gulag. No, what the fuck is this? I clicked on the stuff. Yeah, that's good stuff. Ah, где тело, говорю, блядь.